Labvakar visiem! Ļoti atvainojos par manu aizsmakušo balsi, kaut kur esmu saukstējies, bet šovakar visus sveicu no Liepājas, no pasākuma tavā un manējā Liepājā. Nezinu, kuro gadu šis pasākums notiek, bet es šeit esmu ieradies 1. gadu. 1. reizi, pareizāk sakot, nekad agrāk neesmu bijis. Domāju, ka tas ir tāds kā festivāls, bet tālāk jūs redzēsiet, kā viņš īsti notika. Rindas pie ieejas bija nelielas, pie vienas ieejas bija bišķīt garākas, pie otras bija mazākas. Šis ir pirms pasākuma sākuma, te bija nelielas kafejnīcas, un te jau es dodos iekšā. Šī ir estrāde Pūtvējiņi, jeb pareizāk sakot, laikam koncerta zāle, īsti nepateikšu, atrodas pie pašas jūras Liepājā, un visas biļetes uz šo pasākumu bija labu laiku jau iepriekš izpārdotas. Jau, ja nekļūdos, mēneši 3 iepriekš. Uz šo pasākumu sabrauc ļoti daudz cilvēki no malu malām, nav tikai liepājnieki. Bija gan no Rīgas, gan no Ogres dzirdēju, ka cilvēki ir. Un šis festivāls, ja pasākums pareizāk sakot, bija veltīts Imantam Kalniņam. Uzstājās Igo, Mielaus un arī citi mākslinieki. Pasākuma garums bija apmēram 2 stundas, pat ilgāk, ar pārtraukumu pusstundu apmēram. Personīgi jājautā man šis pasākums patika. Pats pasākums man patika, bet man nepatika, kā tas viss bija organizēts. Bet par to visu pastāstīšu nedaudz vēlāk. Un launiem, glumiem dīmiem, veiklām balodām, mēs jau tāpēc nekļūsim par auniem. Tā kā zīvi zeltas viņas lapa, tā kā zvaigznes krīt un dziest. Savus alva saldadiņus nāc uz manām trepēs spēlēties, kur ir tavi ģenerāļi, kur ir viņi, ja vēl zīvi, kādas ceļas ir. Paņem savus alva saldadiņus, nāc uz manām trepēs spēlēties. Es zinu tikai to, ka beigtu Napoleonu aprūksemē, lai tas nešmirdētu, bet dzīvu kaķēnu baro ar siltu pienu. Apreks tevi, apreks mani, kaķeniņi tā kā cilvēku bērni pienu padzersies. Paņem savus alva saldadiņus, nāc uz manām trepēs spēlēties. Es zinu tikai to, ka beigtu Napoleonu aprūksemē, lai tas nešmirdētu, bet dzīvu kaķēnu baro ar siltu pienu. Spožums tā kā zīvi zeltas viņas lapa, tā kā zvaigznes krīt un dziest. Paņem savus alva saldadiņus, nāc uz manām trepēs spēlēties. Paņem savus alva saldadiņus, nāc uz manām trepēs spēlēties.
Un tagad sākās nelielas pārtraukums, un arī šeit bija nelielas problēmas. Pareizāk sakot, šeit bija problēmas, jo pirmām kārtām jau bija tā, ka bija, ja ņēmi kādu dzērienu, bija jāņem depozīta glāzes. Tu par viņām samaksāji 2 eiro, izstāvot lielu rindu pie bufetes, un tāda pati rinda bija jāstāv, lai nodotu glāzi. Piedevām meitenei, kurai nodeva glāzi, nebija naudas, ko iedot par glāzi, jo par dzērienu es samaksāju ar karti, bet par glāzi vajadzēs izdot skaidrā naudā. Un meitenei nebija naudas, viņa skraidīja uz vienu bufeti, uz otru bufeti, lai dabūtu skaidru naudu, nevarēja sadabūt viņa to naudu, un tur bija liela jezga. Otrām kārtām ar toaletēm, toaletes bija dikti maz, bija baigās rindas, par to organizatori nebija padomājuši. Citādi vēl pie ieejas varēja būt vēl viena ieeja, bet varēja iztikt ar tā, kā ir. Citādi it kā pretenziju man nebija, varēja būt vairāk mākslinieku, bija tikai šie te, ko es nosaucu mākslinieki, cerēju, ka būs vairāk, un vēl kas man nedaudz pārsteidza, personīgi mani, varbūt liepājniekiem tas nav nekāds jaunums, esmu bijis ļoti daudzos koncertos, un pārsvarā visur tā, ka cilvēki stāv kājās pie skatuves, staigā ļoti daudz, bet šeit neviens nekur neizkustēja, visi tikai sēdēja. Tas man bija liels pārsteigums, jo, kā jau teicu, praktiski visos koncertos cilvēki kaut kur staigā, bet šeit visi tikai sēdēja. Vēl ko var piebilst, pasākums notiek 2 dienas. Šī bija pirmā diena, rīt būs otrā diena. Redzēsim, varbūt rīt arī kaut ko nofilmēšu, parādīšu, tad jau manīs. Bet lūk, tā pagāja šis pasākums man. Ceru, ka jums arī patika, ceru, ka jūs nospiedīsiet pogu patīk, tas ir īkšķi uz augšu atstāsiet. Un ļoti liels lūgums jums visiem, atstājiet lūdzu arī kādu komentāru. Jo uz komentēšanu jūs esat ļoti kūtri, neviens īpaši komentēt negrib, bet katrs komentārs ir ļoti svarīgs, jo tas video paceļ uz augšu, parāda šo video vairāk cilvēkiem YouTube. Ja nekomentē, tas to parāda mazāk, tāpēc ļoti liels lūgums. Lūdzu, nokomentējiet šo video. Un tagad es jums teikšu lielu atā un uz tikšanos jau droši vien rītvakar.